Viņa pat teica, raibas vien mantelītes ziedainām kājiņām. Nedrīkstēja tālu dzīt, lai ziediņi nenobirstu. Raibas vien mantelītes, kas tās raibas izrakstīja. Mīļamā arī izrakstīja svētu rītu ganīdama. Nu va, bet dziedāt viņa nekad netika dziedās. Jā, bet citās pusēs šito pašu pantiņu pa mīļo māru, kas izrakstās raibās gotiņas, arī dzied. Tos, par to es nestrīdos. Jā, tāpēc, ja mēs gribējām uzzināt, kur ir tie pantiņi, kur jums te ir skaitīti. Nu, mums tur nebija toreizē tāda aušpiešana, nekāda nebija.